Liepājas Universitātes profesora Sandra Vēmberga uzskata, ka Latvijā pēdējā desmitgadē kvalitatīvā žurnālistikas līmenis ir krities. Pirmkārt, tas notieko tāpēc, ka valdība finansiāli neatbalsta medijus. Otrkārt, mācību iestādēs esot zemes žurnālistikas izglītības līmenis, kas neattīstās līdzi visai pasaulē. Treškārt, redakciju priekšnieki bieži esot cilvēki, kuri neatšķirot kvalitatīvu žurnālistiku no sliktas. Paaugstināt žurnālistikas līmeni esot iespējams, bet tas jādara valsts līmenī. Es gribu teikt, ka kultūras ministrs Puntulis šobrīd absolūti neinteresējās par šīm lietām, un televīzija, rādio un presa un mediji vispār ir kultūras ministrijas kompetencē. Tur ir tāda nodaļa, bet viņa ir tāda gaudena, viņa it kā strādā pret tām viltus ziņām, bet tiksim, mediju politika valstī netiek risināta, žurnālistu algu jautājums netiek pacelts valsts līmenī. Otrkārt, mums nav visaptveroša žurnālistu organizācija un arotbiedrība, kas varētu aizstāvēt mūsu intereses. Liepājas laikrakstu pārstāvi atzīst, ka šobrīd ražot kvalitatīvu žurnālistiku esot gan sarežģīti. Pirmkārt, esot jākonkurē ar sociālajiem tīkliem, kur par reportieri var kļūt tik viens un izvietot to informāciju dēvē par patiesu. Otrkārt, pasaulē mainoties žurnālistikas standarti, kuriem mēs nevaram izsekot līdzi. Tāpēc tiek zaudēta daļa auditorijas. Strādājot tradicionālajos medijos, žurnālistu galvenais uzdevums ir ieklausīties cilvēkos, uzzināt, kas viņus satrauc un pilnvērtīgi ar vairāku pušu viedokļiem izstāstīt problēmu. Žurnālistiem, korespondentiem, reportieriem, dažādiem medijiem, gan internetā, gan televīzijā, gan laikrakstiem ir jebkurā jautājumā tas uzdevums un tā misija un tas mērķis būtu sniegt šo te skaidrojošo darbu par jebkādiem jautājumiem, jo bieži ir tādi jautājumi, ka tu lasi un tu cilvēks nespēj vienkārši uztvert to kā tādā cilvēcīgā sapratnes tādā līmenī, tādā cilvēku valodā tā teikt. Un manuprāt, jā, kad šis ir tas, uz ko mēs tā kā varam tā teikt spēlēt, uz ko mēs tā kā varam nu, tā kā kalpot sabiedrībai. Žurnālistika ir apdraudēta, jo cilvēkiem ir tieksme iet vieglākos ceļus, ķert vieglāko iespējamo informāciju, to arī palaist garām, un varbūt nevienmēr analizēt. Nevis varbūt, bet noteikti nevienmēr analizēt, un nereti pieņemt savus lēmumus, neizsverot, kas tas īsti ir, ko tu esi izlasījis, un vai tā patiešām ir patiesība. Iedzīvotājiem atšķir kvalitatīvu žurnālistiku no viltu ziņām šobrīd ir kļuvis daudz vieglāk. Vairums jau izvēlās medijus, kuriem tiešām var uzticēties. Daļa TV Kurzemē aptaujāto liepājnieku tomēr atzīst, ka tradicionālos medijus, piemēram televīziju un avīzes, patērē aizvien mazāk. Prioritāte mūsdienās tomēr ir internets. Ir, protams, reizes, kad varbūt nāks arī uzķerties uz kaut ko, bet pārsvarā jau var redzēt, var atšķirt tās lapas, ka tur ir burti nomainīti vai kaut kas, kad nu, var redzēt, ka tās nav patiesās informācijas. TV, nets, piemēram, arī Rekurzemē brīžam nāks ieiet kaut ko. Nu, tieši vairāk uzzināt par savu novadu un par lietām, kas notiek tuvumā, tās apkārtnē. Atšķirt kvalitatīvo žurnālistiku no viltus ziņām. Jā. Kritiskā domāšana. Veselais saprāts, lielākoties internets, nu, klasiskie portāli, Delfi, TVnets, nu, es regulāri arī pastos startotiskos portālus, tur CNN, BBC, kas tā kā tādu pasaules ziņu elpu iedod un to pasaules procesu tā kā analītiski skatās. Protams, arī televīzija gan mazāk. Un arī drukā tā presa, protams, bet nu, pamatā tas tomēr ir internets. Ja godīgi, es pat nepateikšu, jo īpaši tādām miltu ziņām nepievērš uzmanību. Vienkārši ej garām, jo tas virsraksts vienliecina par kaut ko tādu. Man liekas, ka tas nebūs īsts. Nu, nezinu. Drukā to arī. Jā. Nu, bet nevis man patīk ļoti patīk, ka nu, MK Latvija tur visdažādi tās izmaiņas un viss. To man interesanti. Un viss jaunās esi no televizoru vai no avīza. Žurnālisti uzskata, ka tradicionālo mediju proti drukātās preses, rādio un televīzijas laiks vēl nav beidzies. Neskatoties uz to, ka vairums izmanto internetu, tomēr nevienmēr tas sniedz kvalitatīvu informāciju. Anna Jakštaigars, Brečelijs Puķēvits, TV Kurzeme.